Par Andras Ķēles, Aināra Šlesera un Aivara Lemberga saikni ar preses izdevumiem Dienu un dienas biznesa ir runāts un rakstīts jau vairāk nekā 10 gadi. Tomēr savu ietekmi šajos medijos visi trīs par oligarhiem vai dažkārt par brāļiem Rolandiem dēvētie allaž ir nolieguši. Un to līdz šim nekad nav apsabirinājuši arī oficiāli izdevniecības īpašnieki. Gan fiziskas personas, gan uzņēmumu amatpersonas. Taču nu tiesvedība, kurā tagad ir iesaistītas izdevniecības dienas mediju un dienas biznesa, plašāk pavēr priekškaru uz to, kā tikusi finansēta diena. Ekonomisko lietu tiesa marta beigās sāka skatīt CIO ostas parks prasību pret abām izdevniecībām. Dienas biznesa lietā iesaistīts, jo saskaņā ar prasību, gadumijā dienas mediju nodvartam savu pamata komercdarbības virzienu un ar to saistīto mantu. Ekonomisko lietu tiesa atklātā tiesas sēdē skata civillietu CIO ostas parks prasībā solidāri piedzīt no izdevniecības dienas mediju un dienas biznesa. 1,5 miljonus, aptēm mazliet vairāk, kas sastāv no aizdevuma procentiem. Ostas parka valdes loceklis Jānis Lācis, kurš ir labs politiķa Aivara Lemberga dēla Andrija Paziņa, laikā no 2016. Gada oktobra līdz 2020. Gada septembrim ir parakstījis 20 aizdevuma līgumus dienas medijiem. Pirmajā tiesas sēdē gan atklājās, ka vismaz 6 2017. Gadā noslēgtiem līgumiem 410 tūkstoši eiro vērtībā naudas atmaksas termiņš vēl nav iestājies, jo ar kādu lāču parakstītu vienošanos tas vēlāk ticis pagarinās līdz 24. Gada oktobrim. Lietu pēc būtības tiesa vēl nesāka skatīt, jo dienas biznesa advokāte paziņoja, ka šobrīd ar pusēm notiekot sarunas par iespējamu izlīgumu. Tomēr dienas mediju galvenie argumenti de facto ir zināmi. Tie ir atspoguļoti valdes locekļi un kopš 2015. Gada oficiālā īpašnieka Edgara Kota parakstītajos paskaidrojumos tiesai. Atbildētājs CIA izdevniecība dienas mediji paskaidro, ka pušu starpā noslēgtie un prasītāji CIA ostas parks prasības pieteikumam pievienotie līgumi, kas dēvēti par aizdevuma līgumiem, nav bijuši aizdevuma līgumi, bet gan dāvinājumi, aiz kuriem šādā veidā tika apslēpta finansējuma piešķiršana atbildētāja izdotajiem preses izdevumiem sevišķi laikrakstam Diena ar finansējuma piešķīrēju saistīto personu, patieso īpašnieku un labumu guvēju interesēm atbilstoša laikraksta Diena politiskā un ekonomiskā satura un dienas kārtības veidošanai. Atbildētājs uzskata, ka konkrētās personas, kur interesēs un labā atbildētājam ir ticis piešķirts finansējums caur prasītāju uzņēmumu, apslēpjot šos darījumus aiz aizdevuma līgumiem, kurus parakstījis prasītāja valdes loceklis Jānis Lācis, ir Aināris Šlesers, Aivars Lembergs un Andris Šķēle. Jāpiebilst, kā agrāk gan Kots par šīm personām runāt vairījās. Kā jūs raksturot savas attiecības ar Lembergu kungu, Šleseru kungu? Ko nozīmē raksturot? Man nav šai brīdī jātaisnojās un jāsaka, kā es varu noraksturot, tāpēc, ka es esmu ļoti attālināts no šiem cilvēkiem. Dienas mediju jaunākajā pieejamajā gada pārskatā par 2021. Gadu minēts, ka ostas parks ir uzņēmuma lielākais kreditors ar aizdotiem vairāk nekā 2,5 miljoniem eiro. Sabiedrības lielākais kreditors ir rakstiski apliecinājis sabiedrībai, ka nepieprasīs parādu atmaksu veidā, kas varētu apdraudēt sabiedrības darbības turpināšanu, teikts dienas mediju gada pārskatā. Ja ticēt Kota paskaidrojumiem, tas nozīmē, ka vairākus 100 tūkstošu eiro izdevniecībai faktiski piešķīra par oligarhiem dēvētā trijotne. Paskaidrojumos arī pausts, ka ostas parka darbība tika nodrošināta un finansēta no uzņēmuma Rīgas tirdzniecības osta komercdarbībā iegūtajiem līdzekļiem. Interviju de facto Kots atteica, norādot, ka tiesvedības laikā komentārus nesniegs. Savukārt ostas parka valdes loceklis Lācis uz de facto zvaniem un izziņām nereaģēja vispār. Šleseru pirms 5,5 gadiem uz Saeimu bija izsaukusi parlamentārās izmeklēšanas komisija par Rīdzenes sarunām. Uz komisijā uzdoto jautājumu par viņa dalību sapulcē par akciju sabiedrības dienas finanšu stāvokli, Šlesers toreiz izvērījās atbildēt, tā vietā sniedzot garu tirādi par to, ka viņš neesot aktīvajā politikā un nevēlotos runāt par lietām, kuru dēļ tika atlaista 10. Saeima. Tagad, kad Šlesers ir Saeimas deputāts un runāt ar mēdījiem ir viņa pienākums, politiķis apgalvo, par to prāvu neko nezinu. Lai nāk tie cilvēki, kuri tiek aicināti, bet man ar šo tiesvedību nav nekāda sakara, paldies. Par tie fakti, tad jūs nepiekrītat tam, ka jūs tur bijusi? Kā tie datumi, tad, kad mēs iegādājāmies, investējām līdzekļu šajā uzņēmumā, zināmi, un, bet ar Kota kungu man nav nekāda sakara, tā kā tur, diemžēl, kā saka, viņam būs tiesā jāskaidrojas pašam vislām. Savukārt Andris Šķēle parlamentārās izmeklēšanas komisija 2017. Gada nogalē stāstīja, ka ar dienu bija saistīts vien kā Rīgas tirdzniecības ostas pieaicināts konsultants, jo RTO bijušas prasījuma tiesības pret dienu, kuras tā gribējas pārvērst labos aktīvos. Tagad par Kota teikto Šķēles arunā de facto pauž neizpratni. Es ne pa kādiem aizdevumiem nezinu, bet ja Kots ir, nav patiesais īpašnieks, viņš pārkāps likumu.
Nu, iespējams, es nezinu. Jā, nu tad jau ir tiesa. Nu, tiesa ir. Tenš ir pārkāps likumu, viņš nav deklarējies kā patiesais labuma guvējs. Bet jūs par šo tiesvedību kaut ko zināt, ka nav nekāda tur, jo tur plāno, kā liecinieks, viņi arī grib saukt laikam Svarpstonu un Nu, taču lai sauc, nu ko jūs mani mokat? Nu es taču nezinu to neko. Es nezinu, kas ir Ostas parki, kas ir Lācis, ja. Ko tu zini, nu? Dienas medijos jums tur nebija nekādi aizdevumi viņam vai Es neesmu nekāds aizdevums devis nevienam. Nu, jūsu ar jums saistītais, ar jūsu ģimeni saistītais RTO. Nu, ziniet, jūs mokat kaut ko par to, par ko man nav zināšana, ja? Es nezinu ne par ko. Savukārt Aivars Lembergs savulaik parlamentārās izmeklēšanas komisijā stāstīja, ka tikai esot smagos murgos mēģinātu iegādāties laikrakstu Diena. Tagad pēc de facto lūguma komentēt Kota tiesai pausto, Ventspils pusē mītošais politiķis atbildes nesniedza. Dienas mediju paskaidrojumās tiesai arī apgalvots, ka līdzīga schēma kā dienas gadījumā tikus izmantota arī citu mediju finansēšanā. Proti, identiska satura darījumi no Ostas parka puses ir slēgti arī ar Sija mediju nams, kuri arī tikuši noformēti kā aizdevumu darījumi, bet to patiesais mērķis bijusi mediju nama un tā izdotā laikraksta neatkarīgā arī Tavīzes darbības finansēšana. Turklāt Ostas parkam līdzīgā veidā arī apliecinot mediju namam, ka piešķirtie līdzekļi netiks atprasīti. Dienas mediju lūdza tiesai izprasīt no Ostas parka aizdevuma līgumus mediju namam un ar tiem saistītos dokumentus, norādot, ka tie varētu būt gan Ostas parka lietvedībā, gan pie Andrija Lemberga. Pret to tiesas sēdē gan iebilda Ostas parka advokāts Mārtiņš Kvēps. Uz medijām līgumiem atkal, nu, protams, tur nav uzrakstīts, kāpēc tie līgumi tiek izprasīti, bet nu, tas ir ļoti viegli nojaušami. Ja pozīcija ir par to, ka notiek simultīva darījuma slēgšana, tad acīm redzot, teiks, ka medijām bija tāpat, viņi neatdeva naudu, tātad arī mēs varam neatdot, jo tā vienošanās ir tāda pati. Pret šādu iespējumu pozīciju mēs esam kritiski, jo civila lietā ir jāpierāda fakti. Savukārt, tas, ko ar mēdīnām līgumiem, es nezinu, tur ir atmaksāti vai nav, ja tas tā būtu, ka viņi nav atmaksāti, tas, protams, var būt pamats saprātīgam pieņēmumam, ka te var būt līdzīgas, tas nenoliedzam. Bet tas nav fakts, nu, tas ir tikai tāds, nu, varbūt, ka tā varētu būt. Ja. Kopš 2016. Gada līdz pagājušajai vasarai mediju nama valdes loceklis un īpašnieks bija Andrija Lemberga sievas brālis Nauris Kāpostiņš. Viņš de facto komentāru sniegt negribēja atsaucoties uz konfidencialitāti. Tomēr uz jautājumu vai nerunās arī tiesā, ja tā apmierinās dienas mediju lūgumu un uzaicinās viņu kā liecinieku. Kāpostiņš atbild. Es neesmu jurists, bet cik man zināms, tad par apzināti nepatiesu liecību sniegšanu tiesā ir paredzēta krimināla atbildība, un tas man absolūti nav vajadzīgs. Jauni apstākļi varētu mainīt manu attieksmi pret konfidencialitāti. Ja tādi iestātos, kā šeit esat aprakstījis? Starp dienas mediju pieteiktajiem lieciniekiem ir gan Andrijs Lembergs, gan kādreizējais Rīgas tirdzniecības ostas amatpersonas – Jānis Maršāns, Jānis Svarpstons un Dalsu Kļaviņš, gan Aivara Lembergas noc Jānis Austriš un Šķēlis noc Juris Pētersons. Dienas mediju uzskata, ka viņi visi varot sniegt būtisku informāciju par lietā nozīmīgiem apstākļiem, kas pierādīšot Ostas parka celtās prasības pilnīgu nepamatotību. Jautājums par liecinieku aicināšanu tiesa atstāja atklāta līdz maijā paredzētajai nākamajai sēdēji.